Vēl vakar šeit bija 106 suņi. Korgi, šiperkas un Austrālijas ganu suņi. Tagad šeit viss ir kluss. Arī ēdienu bļodās ir palicis vien tikai ūdens. Dzīvnieku audzētavā Lieldeviņa Zara pārtikas un veterinārais dienas ieradās vakar no rīta. Izņemot visus dzīvniekus, šis process ilga 11 stundas, jo bija jāatrod un jāsaskuņo, uz kurām patversmēm vest suņus. Kopumā viņi nogādāti 5 vietās. Dzīvnieku turēšana būros, patstāvīga turēšana būros, nenodrošināšana ar ūdeni un galvenais šīta nekontrolētā pavairošana. Audzētavā atbildīgā saimniece ir Daiga Maceša, kura kameras priekšā runāt nevēlas – stress. Bet ar juristas starpniecību saka, ka nepiekrīt dienesta teiktiem un rīcībai. Juristi arī kategoriski noraida, ka dzīvnieki nav baroti un dzirdīti. Saimniece vakar raudādama lūdzās. Vienai korgī sunenītei ir vēzis, viņa ir veca, lai atstāja, jo viņa zāles dod sunītim. Suns vienkārši tika paņemts un iemests būrī. Izņemšana notika 11 stundas. Suņi netika baroti no rīta jau, jo neļāva barot, lai suņi nepieviem būrs. Viena no patversmēm, kurā tagad atrodas suņi, ir ķepu ķepā, kuri jau iepriekš ir sūdzējusies par šo audzētavu. Tās pārstāv atzīst, atvestie dzīvnieki ir normāli baroti, bet var pamanīt citus pārkāpumus. Viņi nav attārpoti, viņiem ir cērmes, viņi nav sociāli. Tas nozīmē to, kā ar svešu cilvēku. Viņi neiziet uz kontaktu, viņi nekomunicē, viņi nemāk iet pie pavadas. Viens ir tas fizioloģiskais stāvoklis, otrs ir tas mentālais. Šobrīd nedēļu Rīgā pie ielas kraida kārtējais korgīs, kurš ir nopirks no šīs te audzētavas. Savukārt citas patversmes mežvairogi vadītāja Danuta Priede, kur arī pieņēmusi izņemtos dzīvniekus sociālajos medijos atbalsta saimnieci, norādot, ka bijuši visi dokumenti par katru suni. Katram no viņiem bijušas vakcīnas čipi, audzētavā valdījusi kārtība un suņi bijuši labi kopti. Viņa gan piekrīt, ka pāri simtam suņi ir par daudz, tikmēr PVD norāda, ka pret saimnieci sākti 2 administratīvie procesi. Par labturības pārkāpumu neievērošanu un šī izņemšana ir notikusi otrā administratīvā procesa ietvaros. Un šobrīd es runātu par to, kas notiks ar šiem dzīvniekiem, vēl mēs neesam gatavi. Un, protams, mēs arī esam ieinteresēti šo suņu likteni izlēmt pēc iespējas ātrāk. Iespējams, ka audzētavai suņus nēdos. Iespējams, ka varētu rosināt atņemt audzētavas licenci, bet pagaidām nekāda lēmuma pieņemta nav. Tikmēr dzīvnieku saimnieci sola cīnīties par tiesībām atgūt visus suņus un turpināt arī darbu suņu audzētavā. Everita Muceniece, Igors Štolts, Zemgales reģionālā televīzija.